Detonated 2021 participants are ready for opening ceremony. Exercise started in 2004. It was national exercise only. And then, since 2012, it started to be international with the first troops from Sweden and Estonia. And year by year, it developed, and some years some 12 nations participated in this exercise. Robežu novada Cekulē notiek starptautiskās mācības detonators 2021. Šo mācību galvenais uzdevums ir attīrīt bijušās Cekulas munīcijas noliktavas no sprādzēm bīstamiem priekšmetiem, kā arī savstarpēji apmainīties informācijai ar mācību dalībniekiem. Šogad piedalās NMN pārstāvji no Albānijas, Luksemburgas, Lietuvas, Igaunijas, Nīderlandes, Zviedrijas un Kanādas. Kā arī no Latvijas. Šeit sacensības nav, bet sacensības mēs organizēsim noslēguma dienā, tās nebūs saistītas ar nespraukušu munīciju. Visu mācību laiku mēs esam visi tādi nopietni saspringti, jo strādājam ar reālu munīciju, un tad pēdējā dienā vienkārši ir doma tāda, kad puišiem, lai nedaudz atslūgotu to visu, tad tas vairāk tādas tā kā jautrībai tādas sacensības.